Re, viss ēters ir te! Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde turpina pilnveidot klientu apkalpošanas servisu un ir ieviesusi iespēju ātri, ērti un vienkārši pieteikties pakalpojumu saņemšanai rindā attālināti, izmantojot mobilo lietotni. Par tēmu šorīt vairāk mēs jautāsim pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes priekšniecei Mairai Rozai, ar kur esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Jā, par iespēju pieteikties pakalpojumu attālināti mēs runāsim pēc brīža, bet no sākumā raksturojot to pašreizējo situāciju pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē ar dokumentu pieņemšanu un izsniegšanu. Kā viss norit? Jā, nu savus tempus mēs kā arī vienmēr arī saku, mēs audzējam un varam teikt, ka kārtēju reizi iepriekšējā mēnesī mēs atkal esam sasnieguši jaunu rekordu un ir pieņemti gan 300 tūkstoši dokumentu maiņai, tā kā nu, ir tiešām ļoti daudz, un ja es iepriekšo reizi teicu, ka 90 tūkstoši mēs esam sasnieguši, un tas ir lieliski, tad jau tagad ir vēl vairāk. Un skatoties divu gadu griezumā, tad ja mēs pagājušajā gadā jau cenšoties uzlabot visu gadu laikā, mēs sasniedzām 383 tūkstošus pa visu gadu noformētie dokumenti, tad šogad jau mums ir 556 tūkstoši. Tā kā mēs tiešām cenšamies darīt visu, lai pēc iespējas vairāk varētu apkalpot nu, mūsu klientus. Kā to ir izdevies panākt apkalpot pēc iespējas vairāk cilvēku? Vai ir paplašināts štats, ir cilvēki, kas ir sākuši strādāt dienestā, vai arī jūs mainījuši kādu procedūru? Nē, nu, protams, ir daudz apstākļi, kā arī tamam Covid saslimšana ierobežojumi. Tāds pieraksts ik pēc 10 minūtēm, nevis kā tas bija, piemēram, Covid laikā, ka sākumā bija 30 minūtes, 20 minūtes, tad mums tās ir 10 minūtes. Un nākošais, kas ir šobrīd, arī, protams, jā, mums bija piešķirtas 20 štata vietas līdz gadu beigām, un, protams, arī vēl mēs esam strādājuši vasarā ļoti intensīvi. Mēs esam pagarinājuši divas dienas nedēļā darba laiku, plus mums ir bijuši ļoti daudz sestdienas, kas ir tiešām mēs esam nākuši pretī klientiem, kuri nevar atnākt pie mums darbdienās, un ir bijuši sestdienas ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Un jāsaka paldies mūsu darbiniekiem, kuri tiešām strādā virsstundas, un tiešām cenšās arī, lai mēs pēc iespējas vairāk būtu apkalpojuši klientus. Nu, un kā arī es iepriekšējo reizi teicu, mēs strādājam pie atkal pie kāda jauna uzlabojuma, un šis ir šis pieteikšanās attālināti dzīvajā, tā saucamajā dzīvajā rindā. Un šo jau izmanto cilvēki, un ir ļoti, ļoti, ļoti labas atsauksmes. Tas nozīmē, ka cilvēks var apskatīties, kāda rinda ir nodaļās. Piemēram, ja viņš dzīvo rindā, viņš paskatās, kurā nodaļā tik daudz cilvēku stāv rindā, var pieteikties, ja tas ir diezgan gara rinda, var pieteikties, varbūt, ja esot mājās vai pa ceļam, izņemt numuriņu, atbraucot, tikt apkalpotam. Un tā es zinu, ka cilvēki atnākot līdz mums, nu, teiksim, 13 minūšu laikā ir ienākuši un izgājuši, noformējuši visus dokumentus. Un tā, šī kārtība mums ievies jau 25. Nodaļās. Un tiešām mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs esam šo ieviesuši. Jā, nu skaidrs, ka tas noteikti pātrina visu procesu, un tā ir iespēja ātrāk gan noformēt, gan arī saņemt dokumentus. Bet nu, mēs zinām, ka 1. oktobrī ir gaidāmas 14. Saeimas vēlēšanas. Zinām, ka ir pieņemts likums, ja beidzies persona apliecinošas dokumentu derīguma termiņš, to varēs izmantot personas identificēšanai līdz pat nākamā gada 30. aprīlim. Nu, tomēr apmēram, cik daudzi cilvēki nu, 1. oktobrī nebūtu paspējuši nomainīt savus dokumentus, kuriem ir beidzies termiņš. Ja mēs skatāmies ļoti nopietni uz šo lietu, tad neviens nevarēja palikt neapkalpots, ja viņš to vēlējās. Protams, bija laiks, kad bija ļoti grūti pie mums nokļūt, bet šobrīd, kad mēs esam no māja jau ieviesuši šo te iespēju katru dienu atnākt un iestāties dzīvē rindā, nu, nevajadzētu būt tādam, kas to nav izdarījis. Un šobrīd, jāsaka tā, pēcpusdienās mums pietrūkst klientu, tā kā mēs aicinām, lūdzu nākties, jo
nu, tiešām var ienākt un noformēt un aiziet. Protams, tas nav visās nodaļās. Dažās nodaļās joprojām ir pieprasījums, bet, piemēram, šeit Rīgā Čiekurkalna pirmajā līnijā, kur mums ir visvairāk apkalpotāju, nu, nevienu pēcpusdienu, ne, mums jāsaka, mēs izmantojam visus sociālos tīklus un aicinām, jo mēs, kad redzam, ka nav klientu, mēs tiešām cenšamies dažādi aicināt. Un šeit es teikšu tā, lūdzu, atcerieties, ka nākošajā gadā ir šis te pagaidinājums. Arī 1. aprīlī noteikti atkal būs ļoti daudz, kas būs pamodušies un atkal sāk veidot rindas. Tā kā izmantojiet šo brīdi un šo laiku un šo periodu nākiet. Un vēl neviens dokuments nav jāmaina tieši tenī dienā, kad viņš beidz. Jā, var noteikti. To darīt daudz ātrāk, skatoties no tā, cik ir pieejams mūsu pakalpojums, varbūt izmantojiet šo. Jā, noteikti to var darīt ātrāk un jāatzīmē arī, ka, lai arī ar likumu ir pagarināts, tad šis te, derīguma termiņš tad personas identificēšanai, bet, ja, piemēram, cilvēks grasās doties kaut kur uz ārzemēm, nu, tad ar tādu dokumentu, kam beidzies termiņš, jau nekur tālu netiks. Protams, ar tādu dokumentu nekur nevar aizbraukt, tas ir viens, un arī nevienu elektronisko dokumentu arī iesniegt nevar. Tas ir tikai klātienē, un tāpēc... jā, un ja ir ceļojumi, kur tiek izmantots jau pase uz trešajām valstīm, jāatcerās, ka šis pase derīguma termiņam ir jābūt vismaz 6 mēnešiem. Un plus vēl tas ceļojuma laiks. Tā kā skatieties, lūdzu, dokumentus, dokumentu derīguma termiņus un lūdzu, nākiet pie mums. Mēs būsim priecīgi, ka mēs varēsim pēc iespējas vairāk apkalpot un jā, lai nebūtu šie uzkrājumi, jā, kuriem tas, nav jūs, dokumentu. Jā, tas, ko jūs minējat, lai kāds neatopas aprīli, tad personas apliecība, ID karta būs obligāts no nākamā gada 1. Māja, nekā iepriekš plānos bija no nākamā 1. gada. 1. aprīļa. No 1. aprīļa, atvainojos. Jā. Nevis no 1. janvāra, kā tika plānots sākot. Un vēlreiz skatītājiem tātad parādīsim mobilā lietotne, ko ļoti ērti var izmantot, lai varētu pēc iespējas ērtāk tikt uz pilsonības migrācijas lietu pārvalde un pieteikties dokumentu maiņai. Tātad mobilā lietotne Q-ticket jāielādē šī lietotne un pēc tam jāizvēlas pilsonības migrācijas lietu pārvalde, arī nodaļu, uz kurieni cilvēks vēlas doties, kur viņam visērtāk to ir izdarīt, tad jāizvēlas, kādu tad pakalpojumu grib saņemt un tad vienkārši jānospiež iestāties rindā. Un tad, kad arī tiks saņemts paziņojums, ka tā rinda ir pienākusi. Jā, tieši tā un arī paziņos, kad tuvojas jau rinda un kad ir vēl un ir jūsu kārtas numurs arī to vēl paziņos. Un ja gadījumā jūtat un zinat, ka nē, tomēr nē, es nevarēšu, neizmantošu, nu tad ir arī šī te iespēja atteikties no šī te numuriņa, kuru varēs tad izmantot kārtīt. Jā, lai nākamais, kas rindā, tiktu ātrāk. Paldies liels par aktuālo informāciju. Paldies arī par sarunu. Visu labu. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes vadītāja Maira Roša.